2008. gada beigās Latvijā sākās ekonomiskā krīze. Viens no krīzi padziļinošajiem iemesliem bija tā laika valdību piekoptā politika tērēt vairāk nekā valsts spēj nopelnīt un neveidot uzkrājumus. Cerībā, ka krīze nepadziļināsies, valdība 2009. Gada budžetā sākotnēji ne tikai nesamazināja tēriņus, bet tos pat palielināja. Tomēr tautsaimniecībā turpinājās strauja lejupslīde, un lai izvairītos no valsts maksātnespējas un varētu naudu aizņemties no starptautiskām institūcijām un citām valstīm, valdībai 2009. Gadā bija būtiski jāsamazina izdevumi. Tas nozīmēja arī algu samazināšanu ārstiem, skolotājiem, policistiem un citiem valsts sektorā strādājošajiem. Tieši pēc šī radikālā soļa sākās kaut lēna, tomēr ekonomiskā atkopšanās. Pateicoties ieņēmumu un izdevumu sabalansēšanai, Latvijas tautsaimniecība tagad uzrāda vienu no straujākajām izaugsmēm Eiropas Savienībā.